Jā, mīļie draugi, kā jau parasti sākumā neliels atgādinājums, ka arī šis meditācijas vakars tiek filmēts un ierakstīts, un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Bet, kā jau es pagājušajā reizē to solīju, es vēlētos pamazām nopaļot un pabeigt vienu lielu tēmu, kam mēs esam veltījuši būtībā gandrīz visu iepriekšējo sezonas daļu. Un proti, mēs esam dažādos līmeņos un veidos runājuši par tā saucamajām garīgajām praksēm. Un atceraties, vēl tikai atgādināšu pašu sākumu, mēs runājām par to, ka mūsdienu cilvēks, vismaz man tāds iespējas ir radies, aizvien vairāk izjūt šo akūto nepieciešamību savā dzīvē pēc jēgas, eksistenciālas tādas pieredzes un saprašanas, ko man darīt ar šo dzīvi. Vai vecajā valodā izsakoties izjūt ļoti skaidru nepieciešamību pēc garīguma, pēc garīgā līmeņa, saprotot, ka mēs mākam dzīvē visu kaut ko izdarīt, bet lielais jautājums ir, kāpēc man to darīt un kas es vispār esmu un ko es gribu ar šo savu dzīvi darīt. Līdz zināmai robežai mēs varam no šiem jautājumiem izvairīties, bet tad viņi piesaka sevi vairāk vai mazāk uzskatāmā un jūtamā veidā. Un tad cilvēki sāk meklēt, viņi sāk meklēt garīgumu, viņi sāk meklēt atbildes uz šiem jautājumiem, kas tad es esmu, ko es tad daru un ko man ar savu dzīvi iesākt. Un šajos savos meklējumos tad viņi, atkal man jāsaka, mūsdienu cilvēkam tas ir ļoti raksturīgs, mēs esam ļoti piesardzīgi iepratīgi gatavām atbildēm, mēs esam pārāk apdedzinājušies ar to, ka vienmēr Eiropas un vispār pasaules vēsturē ir nākuši cilvēki un teikuši, mēs zinām atbildes, mēs zinām, kas ir cilvēks, mēs zinām, kas ir labi un kas ir slikti, un jums tikai ir jātic, jums tikai ir jāsako mūsu piemēram. Tā vietā šodienas cilvēks tā kā negrib būt šāda aita, kas vienkārši iet līdzi kaut kādam vairākumam, un mēs tā kā gribētu to savas dzīves garīgo dimensiju, balstīt uz kaut kā taustāmāk, uz kaut kā reālāk. Un tas reālākais bieži vien, kas mūsu rīcībā ir tikai un vienīgi mūsu pieredze. Un tad mēs esam tajā mūsdienu situācijā, kur cilvēki lūk meklē dažādas prakses, caur kurām viņi varētu šo pieredzi iegūt. Pieredzi, kas viņus pārliecinātu, kas viņus iedvesmotu, kur viņi varētu sacīt, nu tagad es zinu, šis ir priekš manis, tagad es zinu, kāpēc es kaut ko daru, jo es esmu to pieredzējis, es esmu to personīgi izjutis un sajūtis. Bet, diemžēl, tajos mūsu priekšstatos ļoti daudzas no šīm garīgajām praksēm, starp kurām tur būtu dažādi, vingrināšanās paņēmieni ķermeniski un mentāli, garīgi, tiešām ar prātu strādājot, ar apziņu strādājot. Mums viņi asociējās, ka viņi ir saistīti ar citām reliģijām, citām kultūrām daudz vairāk nekā kristietība. Un tad cilvēki meklē dažādus garīgumus, kas ir balstīti dažādās austrumu filozofijās un citās reliģijās. Un liels ir viņu pārsteigums atklājot, ka īstenībā arī šeit pat, ja tā drīkst teikt, rietumu tradīcijā un kultūrā šīs prakses ir bijušas zināmas. Bet tas, kas mums ļoti traucē, ir viens pārāvuma punkts vai pārāvuma laiks, kas ir tieši šos praktiskos elementus. Vai kā mēs šovakar, kā es mēģināšu šovakar to visu kaut kā salikt kopā, tādus rituālos elementus mūsu garīgajā dzīvē, ir bijis tāds posms, kas tos ir ļoti spēcīgi tieši kristīgajā kultūrā tā kā nospiedis pie malas. Un tas ir tas iemesls, ka tāpēc ir tas lielais tukšums un tad cilvēki mēģina to kaut kā aizpildīt. Un savādā kārtā tam ir bijuši divi iemesli. No vienas puses ticība un no otras puses neticība. Proti ticība tādā nozīmē, ka savā laikā pašas kristietības iekšienē izcēlās, kā jūs zināt, milzīgs strīds un diskusija, ko mēs apzīmējam ar jēdzienu reformāciju. Un reformācijas vai protestantismu viens no galvenajiem pamata pieteikumiem bija ļoti vienkārši, ka ja mēs gribam kristietību tā pa īstam saprast, mums jāatceras galvenā tēze, proti mīlestību nav iespējams nopelnīt. Mīlestība nav lieta, kuru tu vari kaut kā vienkārši panākt vai nopelnīt. Un tā tas ir gan attiecībās ar cilvēkiem, ka tieši tāpat tas ir arī attiecībās ar Dievu. Un īstenībā,
Protestantisms nāca ar pieteikumu, ka kristietības centrālais apgalvojums ir tas, ka Dieva mīlestība nav jāizpelnās, ka viņa mums ir vienkārši dota, un mūsu lielā problēma ir nevis, ka mums kaut kā būtu jāpanāk šī mīlestība vai jāpierāda sevi. Mūsu galvenā problēma ir, ka mēs tam neusticamies, mēs neticam. Proti mēs nespējam vien noticēt tam, ko varbūt mēs bērnībā esam palaiduši garām, proti, tad, ja mums nav šīs cilvēcīgās pieredzes, ka mēs tiekam bez nosacījumiem mīlēt, tad mums ir ļoti sarežģīti šādi justies arī vispār dzīvē un tai skaitā attiecībās ar Dievu. Tad lūk, lai uzsvērtu ļoti to, ka kristietības centrālais pieteikums ir tas, ka cilvēkam ir vērtība pašam par sevi, ka Dievs viņu mīl tāpēc vienkārši, ka viņš ir cilvēks. Lai šo lietu ļoti uzsvērtu, kristieši, vismaz viena daļa no viņiem, sāka ļoti kautrēties no jebkuras ārīgas dievbijības vai kaut kādas tādas pastiprinātas tādas garīguma izrādīšanas. Un mēs skatāmies Eiropas vēsturē, ka ir viens periods, kur cilvēkiem ir tāda sajūta, ka jebkura ārēja kaut kāda reliģiska darbība ir lieka. Liekulīga, ko tad tu tur mēģini izpelnīties, tu tur mēģini Dievam kaut ko pierādīt, tu tur krīti ceļos, staigā apkārt baznīcai, vēl kaut ko dari, nēsā kaut kādas priekšmetas riņķi apkārt. Vai tiešām tu domā, ka tāpēc Dievs tevi mīlēs vairāk? Nu, protams, ka nē. Nu, un tad rezultāts ir tāds, ka beigu beigās mēs neko no tā nedaram, jo, lūk, mēs esam ticīgi, mēs ticam, ka Dievs mūs mīl tādus, kādi mēs esam. Mums nav jāpierāda nekas. Un šādā nozīmē nav nekas jādara, lai savu garīgumu apliecinātu. Bet paralēli tam nāca vēl apgaismības laikmets, kurš savukārt nāca ar milzīgu skepsi pret vispār jebkādām metafiziskām, tātad pāri fiziskai realitātei esošām atsaucēm un parādībām. Un teica, nu tas viss jau vispār ir ļoti apšaubām, un mēs īstenībā nezinām, un vecos laikos cilvēki ir ticējuši visādām muļķībām, un mēs tagad ar zinātni to visu pārbaudot redzam, ka lietas izskatās stipri savādāk. Un šie cilvēki atkal uzbruka, ja tā drīkst teikt, vai atkal no citas puses likvidēja veselu virkni vēl palikušos kaut kādus ārējos rituālus un garīguma izpausmes, sacīdami, nu, ka tas vispār ir diezgan liels muļķības. Stāsts ir vienkārši par cilvēka personības tādu veidošanos, un reliģija nav nekas cits kā ētiski principi, kuriem mēs sekojam, un tos mēs varam apgūt, par viņiem lasot, par viņiem runājot, bet nu, atkal ne jau izdarot kaut kādas darbības dīvainas, tur dedzinot sveces vai kūpinot vīrakus, ar to jau mēs nekļūstam par ētiskākiem, morālākiem cilvēkiem. Un mums ir tādas lielas aizdomas, sacīja tā laika cilvēki, ka īstenībā brīžiem tā visa ārējā darbošanās var aizsekt to būtisko, to vienīgo būtisko saturu, kas kristietībai ir, un proti tie augstie ētiskie principi. Mīlēt savu tuvāko, izturēties ar cieņu un respektu vienam pret otru. Un līdz ar to tas ir centrs. Un jūs saprotat, tātad divi šie lielie spēki satikās kopā. Un mēs nonākam pie vienas kultūras, kura ir, kā jau teicu, vienu brīdi ar tādu zināmu skepsi un zināmu kautrēšanos no pārspīlētām un beigu beigās jebkādām savas reliģizitātes formām. Tur vēl miljonus vēl citu apstākļu, bet es gribētu, lai jūs šīs divas ļoti spilgti ieraugat. Un tas, ko mēs piedzīvojam 20. Gadsimta laikā, un īpaši 20. Gadsimta beigu daļā, ir tādu milzīgu renesansi tajā, kā pavisam pa citiem ceļiem, no tās pašas zinātnes īstenībā, no psiholoģijas, no antropoloģijas, no zinātnēm, kas pēta to, kā cilvēks darbojas. Mēs esam nonākuši atpakaļ pie tā, ka īstenībā cilvēks nevar iztikt. Viņš nevar iztikt nedz bez sava veida lielā stāsta par to, kas mēs esam. Pie tam, kas mēs esam kā sabiedrība kopumā, kas mēs esam kā tā cilvēku grupa, kurai es piedaru, gan arī es kā indivīds. Gan arī mēs nevaram iztikt bez tā, ko droši vien tādā precīzākā valodā mēs sauktu par rituāliem. Es jau pieminēju šo vārdu. Un patiesībā mans kopsavilkums par visām garīgajām praksēm ir tas,
ka es aicināšu jūs šovakar aizdomāties par to, cik milzīga loma mūsu dzīvē ir šiem rituāliem, kurus mēs, protams, varam pārprast, un tūlīt runāsim par to. Mēs varam viņus lietot pilnīgi atžgārnā veidā. Mēs varam nonākt pie tā, ka viņi pilda gandrīz diametrāli pretēju funkciju, nekā viņi sākumā ir domāti. Bet es vienkārši jūs aicinu aizdomāties, ka ja mūsu dzīvē, mūsu lielākie jautājumi vēlreiz par to, kas mēs esam un kas ir mūsu jēga un kas ir tas virziens, uz ko mēs ejam, ja tas negūst nekādu redzamu, iemiesotu, konkrētu izpausmi, tad ar laiku mēs piedzīvojam ļoti lielu tukšumu, kuru pat ir ļoti grūti kaut kā aprakstīt. Un sākumā mums liekas, ka varbūt tas ir saistīts ar kādu psiholoģisku problēmu, varbūt mums tur ir kaut kādas traumas, kas mums traucē, varbūt mums ir kādi citi negatīvi notikumi, kas mums traucē, bet patiesībā mums vienkārši nav jēgas. Mums vienkārši pietrūkst mūsu dzīvē jebkā vairāk par tehniski operacionālo līmeni, kur notiek mans darbs, kur notiek pa daļai arī mana ģimenes dzīve, kura arī var reducēties uz konkrētu darbību, tādu veikšanu, tur iepirkšanās, tur parūpēšanās par bērniem, tur vēl kaut kas vai ne, tur izdaram to, kas jāizdara, bet principā tas ir tāds operacionāls līmenis. Un tad vienā brīdī tu, vai tu to apzināti vai neapzināti uzdod šo jautājumu, tas ir pavisam cits stāsts, bet vienā brīdī tu saproti, kaut kā nav labi, tas ir pamaz. Un pat, ja tu sacītu, nē, bet nu es ticu, Dievam, es ticu labajiem, es nezinu, es ticu vēl kaut kam. Ja tas nekā neparādās tavā ikdienā, ja tev nav pie kā pieķerties, ja tev nav aiz kā savu ticību aizkabināt, ja tā drīkst teikt, tad vienā brīdī viņa savu lomu un funkciju daudzajādā ziņā nespēja pildīt. Un tas paliek tavā galvā, bet tas kaut kā neatspūguļojās tavās emocijās, tavā iekšējā pasaulē. Lūk, ir divas galvenās metodes, caur kurām mēs šo te garīgo ceļu veicam un caur ko tas mūsos notiek. Ir divi galvenie ceļi, es tā rūpīgi padomāju. Un viens ceļš ir runa, sarunas, informācijas apmaiņa, un otrs ceļš ir šis rituālais ceļš. Tātad konkrētas darbības, kurās mēs kaut kādu jēgu ieliekam un kaut kādu jēgu no viņām saņemam. Pat šis vārds rituāls, tātad ir cēlies no vārda, līdzīgi vārda kā mūsu ritenis, ja? Respektīvi no vārda, kas apzīmē kaut kādu ciklisku darbību, atkārtotu ciklisku darbību. Bet tas galvenais šeit ir tas, ka caur šo darbību mēs iegūstam pieeju pie plašāka, dziļāka savas dzīves aspekta, proti pie šīs te garīgās vai nu, kā lai to nosauksim, numinozās, visādas skaistas vārdas varētu sacīt, bet tā tad pāri ikdienībai esošās realitātes. Te man ir uzreiz gan jāpasaka divas lietas. Ar rituāliem ir problēma, tāpat kā ar mītiem. Tad, kad es pasaku vārdu mīts, es domāju, ka jūs vēl ar vienu esat, nu, es nezinu, jūs varat pārbaudīt sevi, man būtu ļoti interesanti uztaisīt aptauju, ko jums izsaka vārds mīts, bet es pieņemu, ka jūs esat cilvēki, kas piedar pie tā akal diezgan vēl ar vienu dominējošā sabiedrības viedokļa, ka vārds mīts nozīmē kaut kas neīsts, kaut kas izdomāts, kaut kāda pasaka. Nu, ir realitāte un fakti, un tad ir kaut kādi mīti un leģendas un pasakas un viskaut kas. Un atkal 20. Gadsimts lēni un mokoši iemācīja zinātniekiem, tiem pašiem manis pieminētiem antropologiem, sociāla antropologiem un psihologiem, ka mīts ir drīzāk kaut kas pozitīvs. Proti nevis pasaka, izdomājums, neīstums, bet mīts ir stāsts, ar kuru cilvēks, nu savā izpratnes līmenī, protams, nu savā izteiksmes veidā un valodā, protams, bet ar kuru cilvēks veido savu pasaules redzējumu. Mīts tātad ir stāsts, kurš palīdz man atbildēt uz jautājumu, ko es šeit daru un kas ir manas dzīves saturs. Šādā nozīmē mīts var būt izteikts tiešām ļoti senā
pasakām līdzīgā valodā. Un viņš varbūt izteikts visnotaļ zinātniskā valodā, ja tā drīkst teikt. Bet tas vēl ar vienu ir stāsts par to, kā es stāstu par manas dzīves jēgu. Tad lūk, arī attiecībā uz rituālu mēs varētu sacīt, ka vienu ilgu laiku zinātniekiem rituāls ir īpaši psiholoģiskā kontekstā bija negatīvs jēdziens. Tad, kad cilvēks veica rituāls, tas likās, ka tās ir tādas tukšas darbības. Nu, piemēram, kliedzošākais piemērs, droši vien jūs visi zināt, ir tādi cilvēki, kuriem ir, zināmā mērā, tādi psiholoģiski vai pat psihiski traucējumi, ko tur varētu saukt par kompulsijām vai obsesijām un tā tālāk. Un tad šiem cilvēkiem ļoti raksturīgi ir viena lieta, ka viņi atkārto darbības. Proti viņi, piemēram, nu nezinu, jūs zināt, katrs mums gan arī pazīstam vieglās kompulsijas un obsesijas formas, ja? Un, piemēram, viens no tādām formām ir, ka, teiksim, tur cilvēks iet no mājas prom, un tad viņš pēkšņi atcerās, ka varbūt viņš nav tur izslēdzis elektrību vai gāzi vai gludekli vai vēl kaut kas, un tad viņš nāk, un viņš mēģina to pārbaudīt, un tad pēc tam viņš iet prom, viņš domā, bet vai es pārbaudīju tā pa īstam, ja pēc atkal bija aizmidzis un tā, un tad viņš veic visādas tādas darbības, lai nodrošinātos. Vai, piemēram, jūs zināt, ir cilvēki, kuri, ja viņam kā pāriet kaķis pāri ielai tur nepareizā virzienā un krāsā, tad viņi tur zina, kur jāspļauj vai kur jāpiesit vai vēl kaut kas ir jādara, lai, nu, teiksim, neutralizētu šo kaķa darbību. Un tad mēs redzam, ka rituāli var būt ļoti tādi, nu, teiksim tā, viņi var būt izvairīšanās no reālās dzīves un reālas dzīves kārtošanas. Nu tā, apmēram, teiksim tā vietā, lai es rūpētos par to, ka manā dobītē kaut kas izaug, es varētu veikt visādas tādas sarežģītas rituālas, lai pieaicinātu tur garīgos spēkus, kas man palīdz izaugt labai ražai. Un no šāda viedokļa tā ir tukša darbība, tā ir reāls darbības aizstāšana ar kaut kādu izdomājumu. Bet otrs ir, ka rituāliem piemīt, negatīvais aspekts piemīt tajā, ka viņi tiešām ļoti bieži ir saistīti ar šo maģisko domāšanu. Tātad ne tikai tā ir tāda vairīšanās no savas dzīves realitātes uztveršanas un dzīvošana kaut kādā tādā liekdarbībā, tukšdarbībā. Bet tā ir arī tāda bieži vien neveselīga tiešām iedoma, ka tā vieta atkal, jā, lai es darbotos un es būtu realitāte saskarē esošs cilvēks, es būvēju kaut kādas tādas fantāziju pasaules, un tad tur es darbojos ar augstiem spēkiem, mēģinot kaut kā savu dzīvi veidot un formēt. Lūk, šī iemesla dēļ, tātad vēlreiz, 20. Gadsimta sākumā arī rituāls tika uzskatīts, nu, ka tas ir mežoņiem, viņiem ir kaut kāda rituāla, protams, vēl saglabājušies, mums, paldies Dievam, viņi nav. Mēs esam tikuši vaļā no tā, mēs daram to, kas ir jādara, un mēs nedaram neko par tukšu un par lieku, mēs neticam visādām muļķībām, līdz ar to mēs esam cilvēki, kuriem no šiem rituālajām darbībām būtu jāizvairās, jo viņas ir lielākoties neveselīgas. Tad lūk, 20. Gadsimta beigu daļā antropologi tā tad ir sapratuši, ka ja vien mēs ar rituālu nesaprotam tiešām maģiju, un ja rituāls priekš mums nav kaut kāda tiešām psihiska mazlietiņa kompensācija, kur mēs tagad vienkārši, nu, kā lai pasaka, savu trauksmi mazinam tur atkārtot, darot vienas un tās pašas darbības, tad īstenībā rituālam ir ļoti liela pozitīva jēga un nozīme. Tāpat kā mīts ir tas, kas tomēr sasaista visu kopā, tā rituāls ir tas, kas man palīdz pie šīs manas dzīves jēgas praktiskā veidā pieslēgties. Jūs saprotat ideju? Protams, es varu pieslēgties pie tā ar savu prātu, vai ne? Tā kā nosacīt turēt prātā to, kas manuprāt ir svarīgs. Bet ir ļoti nozīmīgi, un to rāda pētījumi un liecības, ir ļoti nozīmīgi, ka cilvēkam viņa dzīvē ir šie te taustāmie pieturas punkti, kas mani savieno ar to, kas man pašam beigās ir svarīgs. Un tāpēc es jūs aicināšu paskatīties uz šīm garīgajām praksēm kā uz rituālām darbībām, ko cilvēki veic, un aicināšu jūs nebūt tādās domās, ka tās ir tukšas darbības, un līdz ar to viņām nav nozīmes, jo, lūk, viņas tiešā veidā neietekmē tavu dzīvi. Un es jūs aicināšu neiedomāties, ka viņas ir maģiskas darbības, jo eventuāli ne tas ir viņa iedarbības mehānismas, un ne tas ir, kāpēc mēs īstenībā šos rituālus veicam. Bet aicināšu jūs aizdomāties, kāpēc
šīs darbības ir tomēr svarīgas. Pirms es eju tālāk, lai nebūtu tik ļoti abstrakt, es mēģināšu pievilkt to pie meditācijas. Mēs visi šeit mācāmies meditēt. Un, protams, mēs zinām gan pētījumus, gan droši vien savu personisko pieredzi par to, ka meditācija ir pozitīvi iespaidi, pozitīvi efekti uz cilvēku pašsajūtu, uz cilvēku smadziņu darbību, vai ne? Visādi interesanti pētījumi un tā tālāk tā projām. Un, protams, pa daļai tas ir tāpēc, ka mēs mācāmies koncentrēties, mēs mācāmies būt šeit un tagad. Caur to mēs mācāmies noteiktu attieksmi pret realitāti. Atceraties, meditācija saka, viss, kas notiek, to mēs mācāmies pieņemt, mēs mācāmies nepieķerties, bet ļauties būt akceptējoši un tā tālāk un tā tālāk. Bet es vēršu jūs šovakar jūsu uzmanību uz to, ka arī tad, kad mēs meditējam, tas ir ne tikai apziņas treniņš, tas ir arī noteikts rituāls. Tā ir noteikta procedūra, kur mēs, nu es nezinu, kā jūs to individuālā līmenī darat vai tā tālāk, bet piemēram šeit mēs sēžam uz krēsliem un mēs to rituālo daļu jau tur mazliet esam izšķīrinājuši. Bet jūs zināt, ka piemēram, tajā pašā budismā vai īstenībā arī dažādos kristīgos klosteros un tā tālāk, lūkšanām vai meditācijām ir bijusi ļoti konkrētas formas. Nu, piemēram, mēs iesākam, šai gadījumā mēs šeit iesākam ar brāļa Klausa lūkšanu. Kādas citas lūkšanas varētu tikt lietotas kā iesākums. Mēs apsēžamies noteiktā ķermeniskā pozīcijā. Šobrīd mēs vienkārši sakam, sēžam ar taisnu muguru tādā ziņā, ka tā ir tāda pamodināta un stalta pozīcija, bet jūs zināt, ka budistiem tur būs vēl smalkāka norādījuma, kā šis ķermenis ir jātur, un manas pieminētajos klosteros tur vienmēr ir gandrīz atrodami šie te īpašie soliņi, kur var nomesties ceļos un ilgstoši tā kā būt pa pusē ceļos, pa pusē tomēr uz tā soliņa sēdēt un tā tālāk un tā tālāk. Tā ir konkrēta forma. Un tad mēs kādu laiku daram kaut ko. Lūk, mēs meditējam, mēs atkārtojam šo te frāzi, mēs koncentrējamies uz kaut ko, un savukārt mēs to noslēdzam atkal ar lūkšanu, mēs noteiktā veidā izejam laukā no tā. Piemēram, šeit mēs lietojam arī gongu, tā ir noteikta skaņa, trīs sitieni sākumā, viens beigās. Tas ir rituāls. Es aicinu jūs tā aizdomāties. Tā ir darbība virkne, kura iezīmē noteiktu laiku un telpu, kur mēs sakam, tagad mēs daram šo. Mēs nedaram to, ko mēs parasti daram, ikdienā daram. Mēs tagad daram šo. Es jūs aicinu vienkārši aizdomāties. Es nevelku nekādas paralēles, bet es aicinu jūs aizdomāties. Ka, piemēram, tad, kad cilvēks nodarbojas ar jogu, arī tas ir zināms rituāls. Sākot ar to, ka viņš atritina savu tepiķīti, ka viņš uzvelk noteiktas drēbes, ka viņš uzliek varbūt noteiktu mūziku, vai viņš varbūt aizdedzina vīraka kociņu un tā tālāk un tā tālāk. Un tad viņš zina noteiktas kustības un secības, kas viņam ir jāveic, un tad ir kaut kāda procedūra, kuras beigās viņš to ir beidzis darīt. Ir kāds cits cilvēks, kurš nodarbojās ar elpošanas vingrinājumiem. Tas ir rituāls. Tas ir noteikta secība, tā ir noteikta praksa, noteikts veids, kā es to daru. Kāds cits vienkārši saka lūkšanas rītā un vakarā un ar lūkšanu sacīšanu saprot, ka viņš paņem priekšā lūkšanu tekstus un viņus vienkārši nolasa. Un atkal viņš noteiktā veidā nostājās savu svētbilžu priekšā, viņš noteiktā veidā lasa šos tekstus, viņš viņus ir sācis lasīt, viņš viņus beidz lasīt. Tas ir zināms rituāls. Tā lūk, tā hipotēze, miļie draugi, ir tāda, ka īstenībā, ja mēs skatāmies uz šīm dažādajām garīgajām praksēm, tai skaitā uz tām, kuras mēs esam pieminējuši. Svētais vakarēdienas, tur dažādas lūkšanas formas un tā tālāk. Tur visur ir šis rituālais elements. Un tas, ko es gribu uzreiz jums tātad šovakar likt pie sirds, ir, ka šī lieta, ka es varu savā dzīvē, savā ikdienā kaut ko darīt, ne tikai fiziski, bet arī savas garīgās dzīves attīstīšanai. Tam ir milzīga, milzīga psiholoģiska nozīme. Pats par sevi šis fakts. Jo to neviens negrib tā īsti atzīt, bet nu, es jums tā godīgi to atzīšu, ka īstenībā pētījumi rāda, ka, piemēram, tad, kad cilvēks atrodas ļoti lielā krīzē, un viņa dzīve ir sabrukusi, viņam tur slikta ziņa saņēmis, vai tur vēl kaut kas noticis,
Tad pētījumi rāda, un tagad piedodiet, es ļoti atvainojos, bet nu, es mēģinu pret jums būt mazliet godīgs, bet pētījumi rāda tā. Tas ir traģiski, bet nu labi. Pētījumi rāda tā, ka principā ir viena alga, ko tu dari. Lūk, vai tu apkampi, es ļoti atvainojos, koku, vai tu tamborē, vai tu dari kaut kādas ļoti, ļoti, ļoti augsti etablētas lietas. Pats fakts, ka tu esi spējīgs atrast kaut ko, kas tev nozīmē pavērsienu, pozitīvu pavērsienu, kas liek tev justies, ka tu vari kaut kā pieslēgties pie tā, lai savu dzīvi dziedinātu, lai viņā ienāktu kaut kas labs. Tas pats par sevi izrādās ir ļoti nozīmīgi. Un savā ziņā tie rādītāji ir diezgan līdzīgi, neatkarīgi no tā, ko tieši cilvēks kā šo te praksi izvēlas darīt. Nu, labi, es atvainojos par tiem kokiem un tamborēšanu. Droši vien, ka nav viena alga, ko tu dari, es negribu to tā pārspīlēt šo lietu. Bet tai pašā laikā, ja tas priekš tevis ir jēgpilni, ja tajā tu saskati savu dziedināšanas ceļu, tas var būt ļoti nozīmīgi. Protams, jūs jūtat riskus. Tas var būt saistīts ar to, ka man ir šī maģiskā domāšana. Tas var būt saistīts ar visādām kaut kādiem falšiem ticējumiem un pieņēmumiem. Bet pieņemsim, ka tas cilvēks ir nosacīti brīvs no tā, ir racionāli domājošs un spējīgs realitāti uztvert cilvēks. Pat šis ritms manā dzīvē, pat šī pieredze, ka es varu kaut ko darīt, lai savu garīgo dzīvi veidot, ir ar savu ārkārtīgi lielu pozitīvu nozīmi. Un tāpēc es pavisam īsi gribētu aizdomāties par kādiem septiņiem tādiem īsiem pieturas punktiem, ka pēc rituāls ir ļoti nozīmīgs. Un kas ir tas, ko viņš ar mums izdara? Un tā pirmā lieta ir, ka tas iezīmē ļoti svarīgo, priekš cilvēku ļoti svarīgo laika, iezīmē laika un telpas robežas. Ļoti svarīgās laika un telpas robežas. Vienā no lekcijām mēs daudz par to runājām, ka cilvēkiem tā vienmuļība un tāda absolūta rutinizācija ir īstenībā ļoti traka lieta. Mums, lai mēs vispār varētu psihiski saglabāt savu veselību, mums ir vajadzīgs uzturēt zināmus ritmus, zināmas secības. Un rituāli ir pildījuši šo uzdevumu. Respektīvi, ideja tāda. Cilvēkam ir ļoti viegli nonākt tādā virpulī, kur vienkārši viss griežās nepārtrauktā ātrumā, kur tu nevari apstāties un kur tev nav neviena brīža kaut kā vispār iezīmēt kaut kādus punktus. Tad lūk, šie rituāli ir vienmēr cilvēkiem palīdzējuši savu dzīves ritmu veidot un sakārtot. Un atkal, ja jūs gribat par to lasīt un interesēties vairāk, Mirča Eliādi un citi tādi reliģiju pētnieki ir daudz runājuši par to, kā cilvēkam viņa dzīvē ir vajadzīga robeža starp profāno vai tātad parasto, ikdienišķo, rutinizēto un sakrālo to, kas ir īpašs. Un īstenībā šīs robežas neesamība ir tā, kas cilvēkus drausmīgi nokauj. Draugi, mīļie, nav nekā nokaujošāk, kā vienkārši atrasties vāvers ritenī, bez jebkādas references uz to, ka ir vēl kaut kas cits. Un mēs jau varam tā sacīt, jā, nu ir Dievs, ir garīgā pasaule, bet jautājums ir, kur tas parādās tavā dzīvē? Kur tas parādās tavā ikdienā? Ja? Un tāpēc, atkal, vai tā ir lūkšana, vai tā ir meditācija, vai tā ir Bībeles pārdomāšana, vai vēl kaut kas atnākšana uz dievkalpojumu, tā tālāk, visu mēs esam to runājuši. Tas palīdz iezīmēt šo robežu. Tagad tas ir laiks, kurā es mācos mazliet pakāpties nost no savas ikdienas, no tā, ko es daru, un uzdot sev jautājumu, kāpēc es to daru. Kas ir tas, kas es patiesībā esmu? Šī robeža. Otra lieta, ko rituāls izdara ļoti bieži. Rituāls palīdz mums piedzīvot vai ienest zināmu sakārtotības un prognozējumības elementu mūsu citkā diezgan haotiskajā dzīves realitātē. Tas ir atkarīgs tagad no jūsu šobrīdējā vispārējā stāvokļa. Un varbūt jums neliekas šis ļoti būtiski, bet dažiem cilvēkiem tas ir ļoti būtiski. Proti, tanī brīdī vēlreiz, ka tev ir šī krīze, ka tev ir ļoti kritiska situācija, tas, ka tu vari veikt nelielu konkrētu darbību tajā visā haosā, kurā tu šobrīd esi, palīdz tev noturēties. Palīdz tev
atrast šo te kārtības saliņu. Un tāpēc tas ir dīvaini, bet varbūt arī nē, ka cilvēki tad, kad arī sabiedrībā kopumā ir kādas lielas krīzes un notiek lielas satricinājumi un lielas nelaimes, viņi bieži vien sāk daudz intensīvāk, ne tikai Dievu lūgt, tādā nozīmē, ka viņi vienkārši lūdz pēc aizsardzības, bet viņi nākt uz dievkalpojumiem, viņi sāk praktizēt kaut kādas lietas, tāpēc, ka tajā visā haosā kalējas savas domas un savu sirdi varu kaut kā savākt. Un izrādās, es to varu izdarīt tad, ja man ir šis mirklis, kurā es saprotu, apkārt ir vētra, bet šajā brīdī un šajā mirklī es esmu pievērsts šim savam garīgajam centram. Un tam ir milzīgi sakārtojuši nozīme. Un ja es iepriekš minēju, ka ir kādi psihiski traucējumi, kur cilvēki šos rituālus veids pa daudz, tad tas ir tieši tas stāsts. Respektīvi tā ideja tāda, ka es vairs nevaru iziet no mājas, kamēr es neesmu veicis veselu virkni procedūru. Vai ne? Un tas man rauj to haosu mazināt. Piemēram, es, nu tagad jau pusslimīgi tagad, bet nu vienkārši piemēri, ja? Piemēram, cilvēki, jūs teiksim sportisti, ja, kas uzskata, ka ja viņiem būs mugurā kaut kas, tad viņi noteikti vinnēs vai vismaz nezaudēs un tā tālāk, tā projām. Un vai viņi sasies noteiktā veidā kurpju siksnes vai vēl kaut kas. Un tas ir izveidojis bieži un absolūti spontāni. Ja tas cilvēks veic šo nelielo rituālu, lai mazinātu savu trauksmi iepratīt tam neprognozējumības momentam, kas ir viņa priekšā. Un tas palīdz cilvēkam savākties. Un jūs un mēs varam pasmaidīt par to. Mēs, protams, ir kaut kādi cilvēki, kuriem vajag šitādas te gājienas taisīt, vai ne? Mums jau nevajag, mēs jau gudri, mēs jau tur mierīgi esam. Līdz brīdim, kamēr mums to vajadzēs. Respektīvi, kamēr mēs labi jūtamies, mums vispār šķiet, ka mums neko nevajag. Mēs vienkārši dzīvojam uz priekšu. Bet dzīve ienes korekcijas. Un tad jūs sapratīsiet, ka kādreiz jūs esat tik satraukušies, ka pirms jūs kaut ko darat, jums ir jāveic rituāls. Viens aiziet uzpīpēt, viens aiziet uzvārīt tējas, kafijas krūzīt, vai ne, lai kaut kādā veidā savāktos. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir viens prognozējums mirklis. Šajā lielajā haosā es daru kaut ko, ko es zinu, kas tas ir. Un tāpēc cauri viduslaikiem, piemēram, cilvēki investē tik milzīgas naudas ceļot dievnamus, izvēršot ārkārtīgi plašas garas liturģijas. Jo tā ideja tāda, ka ja tu, teiksim, tur ieej iekšā un tu zini, kas tev ir jādara un tu to visu to dari un pa to laiku tu iznāc laukā, un tu jau esi mazliet citā punktā. Tu esi mazliet jau iekšēji sakārtotāks. Trešā lieta, ka rituāla veikšana ir, ja viņus pareizi saprot, ļoti veicina mūsu vērību, apzinātību un klātesamību. Un to mēs varam mācīties atkal interesantā kārtā no mūsu austrumu draugiem. Es jau pieminēju tējas vārīšanu. Un jūs zināt, ka, piemēram, Ķīnas kultūrā un citās kultūrās austrumos tējas rituāls ir vesels jēdziens. Tam ir savu vēsturisku izcelsmi. Bet tā ideja apmēram tāda, ka tu vienkārši ļoti reglamentētā veidā, ļoti vienkāršā, bet tajā pašā laikā ļoti reglamentētā veidā tu tātad uzvāri tēju un iedzer tēju. Tas prasa ilgu laiku, bet visa tā lietas būtība ir tajā, ka tas ir tik reglamentēts, tik smalki un precīzi aprakstīts, ka tev vajag maksimālu uzmanību un maksimālu vērību un maksimālu klātesamību, lai tu to varētu izdarīt. Un tāpēc ir slikti tie rituāli, ko es varu izdarīt par roku galam. Tas nav rituāls. Īsts rituāls ir, ka es tajā ielieku visu savu sirdi, visu savu uzmanību, visu savu vērību. Un tāpēc pat tie cilvēki, kuri saka, ka viņi nekad mūžā nav praktizējuši apzinātības meditāciju un tā tālāk, ja vien viņi vispār kaut ko šamlīdzīgu praktizē, tur tā apzinātība vienalga ir. Starpība ir tikai tā, ka tad, kad mums ir meditācija, apzinātības, vingrinājums kā tāds, tad mēs nu, tā ļoti formāli sakam, nu, tas ir, ko mēs tagad daram, mēs apzināmies. Bet īstenībā caur rituālu kā tādu, tas manī tiek darīts un pamodināts. Un, ja jūs gribat tos efektus pie sevis vislabāk just, tad atceraties no manas šo te uzsveru uz precizitāti, uz formas tīrību, līdzīgi kā šis tējas ceremonijas meistars. Atceraties, pirms daudziem gadiem bija viena mums lekcija, kur mēs runājam par apgaismību. Un tad cita starpā es jums stāstīju šo te piemēru, vai ne, par to, ka, ko nozīmē būt apgaismotam cilvēkam. Un tad mēs runājam, tas nozīmē būt cilvēkam, kas ir pilnībā klātesošs un kas
kas ir spējīgs pilnā mērā akceptēt šo mirkli. Un tad mēs runājam to, ka šāds māceklis, piemēram, kas gribētu iegūt šādu apskaidrības stāvokli, viņš atnāk pie meistara un viņš prasa, ko man tagad darīt, lai es šādu te stāvokli iegūtu. Un ja meistars sāks viņam racionāli atbildēt un teikt, nu tagad dari to un tagad dari šito, tas nozīmē, ja jūs tā rūpīgi padomājat, tas nozīmē, ka viņš viņu vedīs prom no šī stāvokļa. Jo tiklīdz es jums aprakstu, kas man ir jādara, lai būtu šeit un tagad, es jums iedodu recepti, kas īstenībā savā ziņā apgrūtina būt vienkārši šeit un tagad. Un tāpēc mēs lasam dažos šajos austrumu tekstos to brīnišķīgo stāstus par to, kā tas meistars tagad to dedzīgo mācekli, kas grib tagad ātrāk apskaidrību iegūt, kā viņš viņu nosēdina šajā tējas ceremonijā. Un tu tur gribi uzdot savus jautājumus un tā tālāk, bet ir vienkārši jādzer tēja. Un tas ilgs, tas process, zin kā, tur smalkas visādas, tur kustības un tā, un tā, un tā. Un dažkārt nekas nenotiek, bet dažkārt. Vienā brīdī tas māceklis vienkārši iet iekšā tajā. Nu, viņš vienkārši piedalās šajā ceremonijā, nu gal galā, nu cik ilgi tu tur. Nu, tu vienkārši esi iekšā tajā. Un bieži vien tas ir tas mieklis, kad mēs tas saka, šis ir tas. Es tev nevaru izstāstīt, kā tas ir būt šeit un tagad. Bet lūk, tagad es to noķēru, tagad tas notika ar tevi. Ja? Katreiz tā nenotiek, bet tā ir tā iespēja. Ja? Tanī brīdī, kad tu esi iekšā tajā lietā, pilnā mērā šeit un tagad, ar full mind, vai nekā nozīmē mindfulness, ar pilnu prātu, ar pilnu apziņu, tu dari to, ko tu dari, tas ir tas brīdis, kad tu saproti, kāda ir tā dzīves izjūta un sajūta, par ko mēs vispār runājam. Tāpēc rituāls, kā mācīšanās būt šeit un tagad, un mācīšanās tādā veidā ne tikai tā psiholoģiski sevi sakārtot, bet lielā mērā arī garīgi, daudzajā ziņā piedzīvot lielas atklāsmes. Ceturtā lieta ir, ka rituāli māca mums mūsu disciplīnu. Māca mums disciplīnu. Jo, redziet, gudri runāt par garīgām tēmām nav sarežģīti. Un mūsdienu pasaulē, kas tik viss par to nerunā un ko tik viss nerunā, un es to ļoti labi apzinos. Bet disciplīna ir ļoti interesanta lieta. Un tie no jums, kas esat mēģinājuši meditēt, jūs zināt, ka tas ir interesants jautājums. Tad, kad tev tas rituāls ir jāveic, tas prasa zināmu piepuli, tas prasa zināmu mērā pārkārtot savu dzīvi, lai tu to tur ieliktu. Un tas ļoti daudz ko iemāca par sevi, par manu dzīvi, par manu spēju vai nespēju sevi disciplinēt. Un cilvēkiem liekas, kas tur sarežģīts, vai ne, līdz brīdim, kamēr viņi to pamēģina reāli darīt. Bet savukārt, vai tad man jums ir jāsaka daudz un daudz, ka tanī brīdī, kad cilvēks iemācās sevi disciplinēt vienā jautājumā, viņš iemācās sevi disciplinēt arī citos jautājumos. Un tas ir kā tāds apaudzēšanas fenomens. Ļoti bieži, vai ne, tad, ja tev izdodas, teiksim, šo te rituālu ielikt savā dzīvē, teiksim, piespies sevi katru rītu piecelties, teiksim, pateikt kādu lūkšanu vai izpildīt savu jogas secību vai vienalga, kas ir tas rituāls, ko tu tur dari. Ja tev izdodas to ielikt savā dzīvē, tas uzreiz kļūst par tādu ļoti interesantu instrumentu, kam tu var pielikt vēl kaut ko klāt. Un, teiksim, sacīt, nu, pirms savas meditācijas es vēl izdaru to, vai pēc savas meditācijas es izdaru šo. Un beigās es tādā veidā caur šo vienu instrumentu es savā dzīvē ienesu kārtību un disciplīnu arī citos jautājumos. Visgrūtākais bieži vien ir iedibināt šo sākotnējo disciplīnu, šo sākotnējo kārtību, šo sākotnējo ritmu. Un tāpēc, kā to primāro, vajadzētu izvēlēties tādu rituālu vai tādu garīgu praksi, kura jūs patiešām uzrunā. Kurai ir maksimāls motivācijas potenciāls, kur jūs saprotat, jūs gribētu to darīt, un jums tas tik ātri neapniks. Jā, vēl viena lieta ir, ka rituāls tātad izpauž, nu to jau es faktiski minēju, bet vēlreiz pasvītrošu, izpauž garīgās dimensijas klātbūtni kā tādu. Un atkal šeit, mīļie draugi, tas ir tāds jautājums par manu identitāti. Tas ir jautājums par manu pasaules redzējumu. Jo tanī brīdī, kad es veicu šo rituālu, es atgādinu sev, kas ir mani principi un kas ir tas, kas es gribu būt un kam es gribu sekot. Mana pieredze rāda, ka
ļoti daudzas labas lietas mēs savā dzīvē neizdaram tāpēc, ka kaut kādā apskaidrības, atkal skaidrības brīdī mēs nolemjam un vajag to. Bet, zin kā dzīvē ir, vai ne? Tur visādi notikumi nāk, un cilvēki nāk, un iespaidi, un kāds piezvana, un kādam tur kaut kas notiek, un šovakar man ir pēkšņi kaut kas cits jādara, un tā tālāk. Tas viss izsit laukā. Un vienā brīdī tu pamausties un atceries, bāc, es jau trīs dienas atkal nedaru to, ko es biju apņēmies darīt. Un tas ir tikai tāpēc, ka nevis tāpēc pat varbūt, ka es būtu nenormāli nedisciplinēts cilvēks un būtu trīs dienas pēc kāds pieņēmis lēmumu, ka es nedarīšu to lietu, jo man ir slinkums, piemēram. Bet es vienkārši vispār to neesmu atcerējies tās trīs dienas. Un redziet, šeit ir tas svarīgais, ka šīs te ārējās formas mums ļoti atgādina, kas mēs patiesībā esam. Atgādina mūsu mērķus, mūsu uzdevumus. Un, piemēram, ja man no rīta ir šis meditācijas brīdis, tas ir ne tikai vingrinājums klātbūtnē, tas ir ne tikai kaut kāds tāds mirklis, kad es saprotu, te es kaut kā no to ikdienas ritmu kaut kā iezīmēju un pārkārtoju, bet tas ir brīdis arī atcerēties, kas ir mani lielie mērķi. Un tas man patur fokusā, tas man patur ikdienišķā ritmā un kārtībā. Un bieži vien vēlāk jūs atklāsiet, ka, piemēram, rituāls var kļūt par tik ļoti nozīmīgu šīs garīgās dimensijas tādu nesēju, ka, piemēram, arī kaut kādā, atkal jāsaka, kritiskā brīdī ikdienā, kur tu esi galīgi tur satraucies vai sabēdājies vai jūti, ka galīgi nav labi, tad brīdī tu vari pieņemt šo lēmumu, es gribu meditēt vai es gribu pateikt savu lūkšanu vai es gribu atkal kaut ko izdarīt no tā, kas ir šis mans rituāls, jo tas man uzreiz atved pie manas garīgās pieredzes, kas ļauj man šo pieredzi turēt savā acu priekšā un būt ar viņu saslēgtam. Rituāls šajā gadījumā darbojas kā tāds enkurs, kur saprotat, es katru mirkli atgriežos vienā un tajā pašā punktā ar cerību, es tā gribu cerēt, ar mazliet tādu padziļinājumu, līdz ar to kaut vai iesākot šo lietu darīt vai vēl jau vairāk izveicot visu šo rituālu, es nonāku šajā garīgajā punktā. Ja. Tas ir vienīgais veids, es uzdrošinos apgalvot teju vai vienīgais veids, kā jūs vispār varat savus garīgos panākumus kaut kā saglabāt. Jo, ja jums tas nav saistīts ar šo te ritmu un rituālu, tad būs tā, jūs, teiksim, nu nezinu, meditēsiet vai kaut ko tur savā dzīvē piedzīvosiet, būs ļoti spilgta garīga pieredze, tas, ko Wilbers sauc par virsotņu pieredzi. Nu, kaut kāda, teiksim, nu, jā, ir. Bet, par cik tas ir noticis kaut kur nebūt, vai kaut kādā neskaidrā kontekstā, tad īstenībā man nav gandrīz nekādu iespēju viņu aktualizēt no jauna. Jo tad, kad man to vajag, es varu tikai atcerēties, kā tas toreiz bija. Rituāls iedod ietvaru. Un tajā, caur to, kā tādu enkuru, es atgriežos atkal un atkal tajā vienā punktā un varu šo resursu izmantot. Sestā lieta ir, ka rituāls māca man komunikāciju un vispār ietekmi un darbību viņpus vārdiem. Rituāli var būt saistīti ar vārdiem, bet bieži vien viņi ir ne tikai vārdi. Ja tie ir tikai vārdi, tas īsti nav rituāls, tad tas ir kaut kas mazliet cits. Tur ir šīs darbības, tur ir šīs ārējās lietas, un pie daudzām garīgām praksēm, kuras mēs aizvadītajās nedēļās pieminējām, jūs jutāt šo akcentu, ka, piemēram, tas tipiskais piemērs bija svētais vakarēdiens, kur cilvēki nāk kopā svin mielastu, bet rezultātā viņi iemācās kaut ko par sevi un par savstarpējām attiecībām, ko aprakstīt man vajadzētu ļoti daudz vārdus un ļoti daudz laiku, un vienalga es to nevarētu izsmelt. Tanī brīdī, ka es esmu ar otru cilvēku kopā kopīgās vakariņās, tas ir rituāls, ar kuru es pasaku, tas otrs cilvēks man ir svarīgs, un es to pasaku nevis ar vārdiem, bet ar darbībām, un tas tiek nolasīts tādā veidā, un tam ir efekts, kurš ir iespējams daudz dziļāks un daudz spēcīgāks nekā tikai verbālais. Jo atceraties, mūsu garīgā pamatproblēma ir tie mistiskie 30 centimetri. Esat dzirdējuši šo anekdotu no manas daudzreiz. 30 centimetri, kas nošķir debesis no elles. Ja? Starp debesīm un elli ir 30 centimetri liels attālums. Un visu dzīves laikā mums ir šie 30 centimetri jāveic. Un tā, ka cilvēki brīnās, kā var tik precīzi to nomērīt, tad tas, protams, ir aptuvenas mērs, bet tas ir attālums starp pieri un sirdi.
Un ļoti daudz kristīgie klasiķi saka, tas ir visgrūtākais attālums. Proti, tu zini, kā vajadzētu lietām būt, bet tu to neizjūti. Tas nav iekšā. Man vajadzētu piedot, bet es neesmu piedevis. Man vajadzētu, bet es tā kā saprotu, bet reizēs nesaprotu, es neizjūtu. Un rituāls ir tas, kas palīdz uzrunāt šos dziļākos slāņus. Un visbeidzot, neņemiet pa zemu to, rituāla klātbūtne veido manu piederības sajūtu. Piemēram, atkal mēs kā kristieši, ja piemēram, mēs sanākam kopā dievkalpojumos vai kaut kādos citās punktos, un tas apliecina mūsu kristietību. Bet tanī brīdī, kad es esmu viens, kur ir tā mana piederība? Iespējams, es atrodos kaut kādā vidē un kontekstā, kas nu stipri ir tālu no visiem maniem ideāliem. Tad lūk atkal, tas, ka es veicu šo darbību, šo secību, šo rituālu, palīdz man šo piederības sajūtu izveidot. Kas es esmu? Kam es piederu? Ja. Ar šo visu es gribētu jums teikt, draugi, ka garīgās prakses ir daudz un dažādas. Meditācija nebūtu nav vienīgā no tām, kā mēs mēģinājām to šajās lekcijās parādīt. Bet es atdrošinos apgalvot, draugi, ka prakse pretstatā domāšanai par garīgām tēmām. Nu tā, ka es jau savā sirdī esmu vispār tāds ļoti kulturāls cilvēks un garīgs cilvēks un tā tālāk. Prakse ir šis otrs, neatņemamais, faktiski, es gribētu teikt, neatņemamais elements. Un kas ir jūsu prakse? Kas ir jūsu rituāls? Kas ir tas, caur ko jūs darbināt šos identitātes, piederības jautājumus? Nu, tur varētu būt nianses, tur varētu būt dažādība. Un droši vien mūsdienu pasaulē mums katram ir jāatrod savu formu. Bet tas, ka tas ir vajadzīgs, tam es gribētu ļoti lielu akcentu šovakar likt. Un sacīt, ka tas ir vajadzīgs gan no tāda racionālā saprāta viedokļa, kā es jums mēģināju to pamatot, gan arī no, protams, ticības viedokļa. Proti, ka nevajag kautrēties savu ticību izrādīt. Protams, ja tu domā, ka tāpēc, ka tu noskaiti zināmus tekstus vai mācies elpot noteiktā veidā vai ieņem stārķa pozīciju, ka tāpēc tu esi kaut kā vērtīgāks par visiem citiem, tas ir cits stāsts. Bet ja šis nelielais rituāls palīdz tev saprast, ka tu esi garīga būtne, kas garīgi attīsties, un tu piederi noteiktai garīgai strāvai, tam ir ļoti, ļoti liela nozīme. Svarīgi ir to darīt ar tādu iekšēju skaidrību, kāpēc es to daru, un kas ir tas, kā tas manā dzīvē iezīmējas. Tāpēc tie no jums, kas meditējat jau ikdienā, es jūs aicinu mazliet aranžēt šo savu meditāciju, paskatieties uz to no rituālā viedokļa, paskatieties, kā jūs varat to izdarīt skaisti, kā jūs varat tiešām iededzināt to sveci, pirms jūs sākat meditēt, kā jūs varat iekārtot savu nelielu vietu, kur jūs ieiet un jūs sakat, šajā brīdī šis ir laiks, kas ir veltīts man un manām attiecībām ar Dievu. Jūs iezīmējat šies robežas, ne tāpēc, ka jūs esat kompulsīvi cilvēki, un ne tāpēc, ka jūs domājat, ka tādā veidā jūs liksiet pasaulē rotēt savādāk, bet tāpēc, ka jūs gribat zināt, kas jūs esat. Iezīmējiet to, tas ir labs veids, kā īstenot tajā lekcijā par dzīves svinēšanu ieliktās idejas, kā kaut kā skaistu mirkli iedibināt savā ikdienā. Bet ja jūs to nedarat ikdienā, ja jūs vēl neesat sākuši, jums pietūst disciplīnas, un tā ir pazīstama lieta arī man tai skaitā, tad tādā gadījumā sāksim. Respektīvi, sapratīsim, cik tam ir ļoti liela nozīme. Un jūs teiksiet, bet man nav laika, es nevaru, vai ne? Nu, es tā saku vienmēr, tad, kad kaut ko negribu darīt. Ja man nav 5 minūtes un 10 minūtes laika, tad ar mani ir cauri. Tiešām, ja tas tiešām tā ir, tad pēdējais brīdis kaut ko mest nost un mainīt. Bet, ja es sev mānu, tad nemānīsim sevi. Un atkal, uzkonstruiet sākumā kaut ko ļoti vienkārši, ļoti vienkārši, ļoti viegli. Bet pamēģiniet tajā ielikt šo ritma sajūtu, ko rituāls grib iedibināt. Proti, es katru dienu iezīmēju vienu mazu mirkli, kurā mana garīgā dzīve vai garīgā dimensija priekš manis ir klātesoša. Un jūsu rīcībā ir vesels lekciju cikls par to, kādas šīs prakses ir.
jūs varat kaut ko no tām ņemt un mācīties. Un, kā jau teicu, apaudzēt pamazām to ar kaut ko vēl citu. Bet tas svarīgais ir, ka šī prakse ir. Jo dažkārt tam var izrādīties izšķiroša nozīme. Kamēr viss ir labi, tamēr viss ir labi. Bet tad, kad tev ir slikti un tev nav rituāla, tev nav pie kā pieķerties, tev nav tās bankas, kurā ir uzkrāta tava līdšanējā garīgā pieredze, tad ir diezgan sarežģīti tanī brīdī kaut kā pašam sev palīdzēt un šo stabilitāti atgūt. Nu, tik daudz, mīļie draugi, šajā vakarā. Varbūt vēl kādas pārdomas, komentāri. Kāds mirklīts laika mums ir vēl kādiem jūsu jautājumiem. Jā, droši? Kādas rituālās darbības savas dzīves laikā veica Jēzus Kristus? Veselu virkni. Veselu virkni. Pirmkārt, mēs lasam viņa dzīves pašā sākumā, viņa kalpošanas pašā sākumā. Mēs lasam, ka viņš, piemēram, veica rituālu, ko pie viņa veica viņa brālēns, ja tā drīkst sacīt, proti Jānis Kristītājs, viņš tiek kristīts kopā ar daudziem citiem. Un Jāņa Kristītāja kristība bija rituāla darbība, kuras izcelsme ir saistīta ar šķīstīšanos, mazgāšanos, attīrīšanos. Un to sākotnēji veica cilvēki, kuriem bija paredzēts pievienoties jūda ticībai, piemēram, pagāni. Viņiem tur vajadzēja spēt noskaitīt ticības apliecību, viņiem vajadzēja tur, ja viņi bija vīrieši apgraizītiem būt, un vispār draudzēji vajadzēja viņus uzņemt. Bet tad viens no rituāliem bija šī nomazgāšanās, un Jānis Kristītājs nošokēja visu tālaik jūdu sabiedrību, sacīdams, ka visiem ir vajadzīga šī mazgāšanās, ka respektīvi viss tas ir aizgājis rejā un ir nepieciešams jauns sākums. Tālāk mēs lasām, ka, piemēram, Jēzus pēc sava paraduma Nacaretē viņš konkrēti iegāja sinagogā. Un tur viņam pasniedza rakstu rulli, lai viņš varētu lasīt no viņa, un tad viņš lasīja, un tad viņš komentēja, un tā tālāk. Un šī ideja par paradumu iet sabatā sinagogā rāda, ka arī viņam bija šis dzīves ritms, un viņš to, protams, neapšaubāmi respektēja. Tieši tāpat mēs daudzās vietās lasām, ka viņš devās prom no pārējiem, parasti kādā kalnā, tātad nos no sabiedrības, teiksim, pūļa, lai tur lūgtu Dievu. Un īstenībā, jo saspringtāks viņam ir tas grafiks, ja tā drīkst teikt, jo vairāk mēs redzam. Un mēs redzam to, ka pirms katra nopietna lēmuma un jauna sākuma viņš dodas šajā lūkšanā. Un atkal tā ir tāda sagatavošanās, un mēs varētu sacīt, nu ko? No tāda kristīgās teoloģijas viedokļa Dieva dēls, ja tur absolūti būtībā vienots ar tēvu, kas viņam tur ko lūk daudz? Bet atkal, viņam ir svarīgs šis mirklis. Viņam ir svarīgs šis mirklis, ka pirms es metos iekšā tur izredzēt apustuļus vai tur iecelt amatā vai sūtīt kaut ko darīt, ka pirms tam ir šis klusums un šis mieres. Tāpat mēs redzam, ka viņš šo lūkšanu atkārtoti veic naktī pirms savu arestu, respektīvi pirms savas notiesāšanas, kur evaņģēlijs saka, ka viņš tātad lūdz Dievu, un tad viņš nāk atpakaļ pie mācekļiem, tad viņš iet vēlreiz un atkal viņš lūdz Dievu. Un arī tā ir pavisam noteikti rituāla darbība, un tā nav noteikti vienīgā. Tas, ko savukārt mēs varam redzēt vēl pie viņa, ir tas, ka viņš atmeta šādus tādus no rituāliem, kuri bija kļuvuši par pašmērķi. Jā, un es nepateicu to faktiski, bet gribētu tā uzsvērt, ka, protams, ja mēs sākam ticēt rituāliem, tādā nozīmē, ka maģiski viņiem ticēt, tad tā vietā, lai viņi mūs sakārtot un dotu mūsu dzīvē pareizo ievirzi, viņi kļūst mums par apsēstības iemeslu un faktiski lielu milzīgu nedrošības iemeslu. Un no šī viedokļa varbūt es saprotu, protams, to, kāpēc protestantismu tēvi pret tiem rituāliem bija ļoti piesardzīgi, jo viņu pasaulē tur cilvēki darīja visu kaut ko kristietības paspārnē, visādas jocīgas lietas. Paši nesaprazdami, kāpēc. Un tad viņi teica, varbūt to metīsim to pamazām nost un sapratīsim, kas ir būtisks. Bet būtiskais ir tas, ka manai ticībai ir vajadzīgs izpausties. Ja viņa nekā redzamā veidā neizpaužās priekš manis pašu un varbūt arī priekš manas dzīves, tad vienā brīdī viņa abstrahējas, viņa pārietajā galvas līmenī. Un ir risks, ka tas nevis manu ticības dzīvi un praksi padziļina, bet gluži otrādi dara to saklāk. Vēl kaut kas varbūt?
Jā. Jā, nu tieši tā, un jūs sakat, ka jūsu paziņas pareizticībā ir ļoti daudz ar šiem rituāliem. Ir jāsaka tas, ka šī te kristietība, šis kristietības spārns, viņš ir saglabājis vēsturisku iemeslu dēļ, viņš ir saglabājis kaut kādas tādas formas, ja tā drīkst teikt, un tādas pedagoģiskos paņēmienus, kas bija raksturīgi sabiedrībai un laikmetam pirms nu, teiksim tā, pirms Gutenberga, pirms lasītu prasmes un tam līdzīgām attīstībām, kas notika Eiropā ļoti spēcīgi, citās pasaules vietās tas notika bišķiņi vēlāk un bišķiņi savādāk. Un tāpēc ļoti daudz, kas tiek mācīts caur darbībām. Un te ir tas moments, pašā pareizticībā daži viņas teologi ļoti skaidri runā, ka tā ir problēma, viņam ir speciāls vārds. Un tas vārds saucās obriado verie. Tātad, nu, ticība obriadam, ticība šai te rituālam, šim te darbībai kā tādai. Lūk, es nolieku svecīt, es nezinu, kāpēc, bet es viņu vienkārši nolieku. Es eju kaut ko darīt, šajā dienā jādara tā, un es tagad to daru. Kāpēc? Es nezinu. Ja? Protams, pa starpām varbūt tur daudz kas labs arī notiek tajā visā. Bet tajā pašā laikā paši šie pareizticīgo teologi saka, tā ir problēma. Ja? Ja tu to rituālu veic bez apziņas, bez izpratnes, viņam ir nesalīdzināmi mazāka un varbūt pavisam pat cita, un dažos gadījumos, es gribētu teikt, pat varbūt negatīva nozīme. Savukārt tad, ja tu to dari ar skaidru apziņu, tas daudzajā ziņā varbūt tev palīdzoši. Tāpēc es uzskatu, ka tas ir jautājums par līdzsvaru. Atceraties, es sākumā teicu, bija milzīgs akcents uz rituāliem, kur sajaukts ir mājiņticība ar kompulsijām, ar visu kaut ko cilvēki ir mēģinājuši sev kaut kā nodrošināt pret visiem tiem spēkiem, kas apkārt ir. Tad nāk šie divi lielie laužņi. Viens, kas saka, bet ticība jau nav par rituāliem. Ticība ir par uzticēšanos Dievam. Un tas vienu lielu daļu paņēma prom. Un pēc tam otrs saka, bet vispār jau, vai ne, ticība ir tikai ētiskā lieta. Un tas paņem vēl vienu lielu daļu nost. Un tad ir otra galējība. Ka bez maz vai nu nekā, vai ne? Ticība ir vienkārši tāda, nu, tāda filozofija, ticība ir vienkārši tāda lieta, nu, ka, ja man kāds jautā, kam tu tici, nu, tad es kaut ko tur pasaku, vai ne? Bet ikdienā tam nav nekāda sakara ar manu dzīvi. Tad, lūk, es domāju, svarīgs tas līdzsvars, vai ne? Un mums nevajadzētu, es domāju, ja mēs tādu rīkstam izvēlēties, mums nevajadzētu krist nevienā no galējībām. Mums nevajadzētu kļūt par cilvēkiem, kuriem viss ir reglamentēts, un tiklīdz tu kaut ko neizdari, tā tu jūties nenormāli vainīgs un apdraudēts par to. Un mums nevajadzētu būt arī cilvēkiem, kuriem ir tik liela brīvība, ka beigās es nesaprotu vairs vispār pie kā pieķerties, kur, teiksim, likties ar to visu, vai ne? Jo viņš nav kādreiz tā bijis, nu, tiemēr, vajadzētu kaut kā, nu, nezinu, to savu ticības dzīvi kopt. Bet ja es katru vakaru tagad izdomāšu, nu kā es šovakar kopšu savu ticības dzīvi, es jums varu garantēt, ka ar laiku jūs neko tur nekopsiet vienkārši. Tāpēc, ka, nu taču, nu ko tad tu tur var izdomāt katreiz? Vai arī jūs izdomāsiet kaut ko, un pie tā jūs pamazām turēsieties. Protams, jūs tur apaudzēsiet, pamainīsiet to lietu, bet jums būs kaut kas, kur jūs zināsiet. Šovakar es daru to. Un tas nozīmē to, ka es savu ticības dzīvi praktizēju. Jo izdomāt katreiz no jauna, tur vajag ļoti lielu iedvesmu, tur vajag ļoti lielu radošu spēku. Tad tu vari, protams, izdomāt visu kaut ko. Bet ja tu esi noguris, pārguris, tad mazums, ko tu vari izdarīt, ir vienkārši izdarīt to, kas jāizdara. Vai ne? To, kas jau iepriekš tev teikts. Labi, papraktizēsim.